Labvakar, labvakar, labvakar! Woo! Esat sveicināti jaunajā televīzijas kanālā TV4A, un mēs sākam jaunu šovu Viss notiek! Viss notiek tā, kā tam ir jānotiek, neatkarīgi no tā, ko mēs gribam. Šovakar jums būšu es, Aleksandrs, un es gribu šeit būt, un es gribu, lai šeit viss notiek. Mēs šovakar viesosimies, bet pareizāk sakot, pie mums šovakar viesosies daudzi populāri cilvēki no dziedošām ģimenēm. Būs 100 grami kultūras, mūsu nacionālajie dārgumi, jūsu bērni. Dejosim, dziedāsim kopā ar zvaigznēm, izspēlēsim spēli vai esi gudrāks par ceturtklasnieku, izmēģināsim dažādus aizliegtos paņēmienus, kuriem būs nepieciešama veiksme, prāts un intuīcija. Kā arī mēs, protams, ieklausīsimies koncertā Daudz laimes! Un sāksim mēs ar rubriku 100 grami kultūras, mūsu nacionālajie dārgumi. Lūdzu. Mēs visi esam kā ziedi, kuriem vienai laimei dažreiz pietiek tikai saules gaisma. Mēs esam kā ziedi, kurus vajag aprūpēt, kuriem patīk, ka to sabrīdo un kur ir laimīgi radīt prieku apkārtējums. Aplausi Valteram! Jūs noteikti piekritīsiet, ka bērni ir mūsu nākotne, un ja tāda būs mūsu nākotne, mēs dzīvosim skaisti, vai ne? Jā. Šobrīd mēs pieslēdzamies mākslas studijai. Es redzu, meitenes, ka jūs gleznojat. Pastāstiet, kas šeit notiek. Mēs ar meitenēm gleznojam skolotājām pārsteigumu. Jā, izskatās, ka tas varētu sanākt ļoti labs pārsteigums. Ar kādām krāsām jūs to darat? Mēs gleznojam ar stikla krāsām.
ar ko tās atšķirās no parastajām? Varbūt kāds no jums zina? Vienīgā Kristiāna zina. Nu, lai to zinātu, ir jāiet 4. klasē vismaz. Jā? Jā? Lūdzu. Kāds bija jautājums? Ar ko atšķirās stikla krāsas no gošu krāsām? Stikla krāsa nešķīst ūdenī, un viņas nevar nomazgāt pēc tam. Aplausi! Tas bija precīzi īstenībā, ļoti pareizi. Pēc tam balva no manis, ja? Jā, un kad būs redzams rezultāts, meitenes? Šī šova noslēgumā. Nu, tad mēs ar nepacietību gaidīsim noslēgumu, vai ne? Paldies! Lai meitenēm veicas, un mēs turpinām krāt mūsu dārgumus. Ievērojām, ka šovasar Ļavās notika lielas pieniņu sapulces. Izskatījās, ka kāds milzis bija piegrābis pilnas iekšējas košu dzeltenu pogu un izbārstījis par rogu galu. Tās priecīgi smaidīja, un katrā no tām ir devis saules siltumu. Skat, viens taurenis nomaina otru. Nē, kur nu viens? Šeit ir 30 taureņu, un katrs ir īpašs.
Paldies Rēnim! Vai es jau teicu, kas būs, ja tāda būs mūsu nākotne? Jā. Bet vai jūs zinājāt, ko es šodien redzēju sapnī? Diez vai. Es redzēju krāsainu taureni, bet jūs noteikti varbūt zinat, kas ir, ja redz sapnī krāsainu taureni? Jā, tas ir ļoti pareizs minējums. Šajā gadījumā, jūs zinat, ka vienmēr sapņu tulkotāji ir ļoti dažādi, vai ne? Un es paņēmu to, kas man vislabāk patika. Un es redzēju krāsainu taureni un uzskatu, ka tad būs prieka un piedzīvojuma pilna diena. Tāda kā šī, vai ne? Tā taču ir. Turpinām ar mūsu nacionālajiem dārgumiem. Taurenim modušies vārni, tik plāni, tik trausli. Liepās pumpuri rosās, degunas slielot pret sauli. Kamene nobaldījusies Sumina zerā, pavasaris. Trīs baldas patiesības nemanāmas, iet pa gadu takām. Ir pirmā labestība katrā vārdā, ko viens otram sakām. Tai blakus godīgums, kam jāvalda starp mums. Un ja vēl pienākums šiem diviem mērķiem līdziet, tad citas laimes nevajag. Un šajā brīdī mākslas studija beidz savu darbu. Meitenes, vai jums izdevās viss kā iecerēts? Jā, bet es tāpat palieku par noslēpumu līdz šova beigām. Tās sievietes ir tik noslēpumainas. Es nevaru. Jau tādā vecumā. Aplausi meitenēm. Paldies jums! Un šis jau ir 4. pavasaris, kad mēs Simtsgrami kultūras tiekamies ar izciliem māksliniekiem, kur veiksmīgi darbojas arī citās jomās. Un klāt laiks dziedošām ģimenēm. Aicinām dziedošāko 4. A klases ģimeni, Paulas ģimeni. Slowly
Bet mēs turpinām savu šovu Viss notiek kopā ar raidījuma Dejo ar zvaigzni dalībniekiem. Iepazīsimies Annija, Kristiāna, Roens un Adriāns. Lūdzu. Aplausī Kristiāna un Adriāns, Annija un Roens. Bet tagad, cienījamie skatītāji, iekārtojieties nedaudz ērtāk, tā pavisam ērti, jo laiks ir reklāmas pauzei. Paliekat kopā ar mums kanālā TV4. Drīz tiksimies. Sportiska, atraktīva, draudzīga, saliedēta, jautra, mīļa, gudra, izpalīdzīga, laba, interesanta, inteliģenta, zinoša, liela, patiesa, atklāta, čakla, strādīga, godīga, taisnīga, veiksmīga, vienota, stipra, krāsaina, koša, muzikāla, radoša. Un punkts! Tādēļ mūsu klase prieks kopā būt! Turpinājumā aizliegtais paņēmiens. Kā jau minēju, šeit būs nepieciešama veiksme, prāts un intuīcija. Lūdzu.
Un tagad klāt ir apsveikuma koncerts Daudz laimes, kur iesāksim mēs, protams, ar dziesmu, ko dziedās bērni, un pie klavierēm es. Mudināja mani pacelt acis pret debesīm un priecāties par mākoņiem. Tu biji pirmais cilvēks, kad es uzsvēru. Tu dzirdēji pirmo manis pateikto vārdu. Man patīk, ja kāds atkārto, kā es tev ļoti līdīgi. Nav jau nekāds brīdis. Es vienmēr būšu un kalču kā nedarīju no tevis.
Roēns un Annija aplausi uz 10. Māmi, tēti, vecmāmi, vectēti, paldies par īkšķu turēšanu, olimpiādās un konkursos, atbalstu, smīdināšanu, sapratni, uzklausīšanu, kā kopā lasītajām grāmatām, burvīgajām videofilmām, rūpēm un dāsnumu, mīlestību, par to, ka es esmu. Mēs jūs ļoti mīlam!
Turpinam. Valsis tūlīt pat turpināsies. Aplausi uz 12! Aplausi Ieviņai! Un tagad meitenes uzlūdz savus tēvus vai vecstāvus un zēni uzlūdz savas mammas vai vecmammas, un mēs turpinām.